Esiet sveicināti, cienījamās dāmas un godātie kungi, mīļie jelgavnieki, augstu godātais mēra kungs, sasveicināšos ar projekta attīstītājiem, droši vien uzrunāšu jūs kā ieinteresētos kritiķus, arī dzēr noliedzējus, jo viedokļi, kā jau pie vienā lielā būvē, mēdz būt vienmēr ir dažādi. Mani sauc Karls Varkauskas, un es tiešām aicinu cilvēku ieņemt savas vietas. Tie, kas ir lidojuši, zin, ka pirmajās rindās vienmēr ir labāk, jo vairāk vietas kājām. Mans uzdevums šajā vakarā ir pieskatīt sarunu, kuras tādam rāmim mēs esam atvēlējuši no nākamo pusotru stundu aptuveni līdz pulksteni pus septiņiem. Tā mums pašiem šķiet būtu ļoti prātīgi. Es domāju, ka mēs pagūsim uzklausīt gan projekta attīstītājus, jo šobrīd, protams, jautājums ir par to, kādu veidu projektu īstenot, kas sākotnē, protams, sadūrās ar kā lai saka, viedokļu pretestību attiecībā uz izvēlētu konceptu, arhitektūras risinājumu, vīdes vai tādām estētiskām kvalitātēm. Nu, jāsaka, ka projekta attīstītāji kopā arhitektiem ir veikuši darbu, kuru tad ir gatavi arī šajā vakarā jums prezentēt. Es gribu teikt, ka pēc prezentācijas, ka droši vien neaizņems ārkārtīgi daudz laika, protams, jums būs iespēja izteikt arī savu viedokli, uzdot savus interesējošos jautājumus, būs galvenais. Varbūt kliedēt ar savstarpēju neziņu vai dažkārt kā nu, mēdz būt tad nesaprašanās, tā teikt, sīkuma dēļ. Izmantojiet iespēju uzdot savus jautājumus, izteikt arī zem savu viedokli. Un būs pulksteni septiņiem, tā kā es saprotu, šeit netrūkst mediju pārstāvju, vismaz fotogrāfu izskatā. Ja kāds no medijiem vēlēsies uzdot arī savus jautājumus projekta attīstītājiem vai atrunāties tieši ar jums, nu, kā teiksim, arī savdabīgi Jelgavas viedokļu līderiem vai to paldējiem. Arī tam mēs atvēlēsim dažas minūtes, bet tas būs jau neformālajā sadaļā. Tad uzstāšanās vispirms sāksim ar to, kas atrodas šeit pie galdes. Vēlos dot vārdu tātad investīciju fonda vadītājam Viktoram Savinam. Arī informācija par to, kā tad gal galā ir šī mazliet priekšvēstura un attiecībā uz to, ko tad pats investīciju fonds, iekādājoties zemes gabalu cukuru ielā, ir vēlējies panākt, un, protams, ka tam ir arī, zinām, biznesa loģika, bet tas ir tieši saistīts arī, cien, protams, ar pilsētas ekonomiku un attīstību arī, cien, savinklums lūdzu. Paldies. Godātie jelgavnieki, atzvēl Viktors Savins. FE Capital investīciju fonda vadītājs Latvijā. Paldies, ka esat sanākuši šādā kuklā pulkā. Es nebiju gaidījis, ka būs drūzumēšanās vēl pie durīm, bet ir sanācis diezgan daudz cilvēku. Kā sociāli atbildīga organizācija, mēs esam nolēmuši šodien būt šeit ar jums, dialogam par objektu cukurielā, ko mēs esam kādu laiku atpakaļ nolēmuši uzsākt tā realizāciju. Prezentācijas laikā jūs būs iespēja iepazīties ar pašu projektu, to gal mans kolēģis Ulds Sproga mazliet detalizētāk atbildēs uz jautājumiem, pastāstīt par projektu, tā vēsture, kā viņš tāpat, kā tas viss process notika. Es pastāstīšu, ko mēs esam paveikuši par šo laiku. Kad mēs uzsākam to projektu realizēt,
mēs pamanījām un iepazināmies ar bažām, sabiedrības bažām par šo projektu realizāciju, vai tā ir pareizā vieta, vai nav pareizā vieta, kādai tur. Bet pirms sāku kliedēt Jelgavnieku satraukumu par šo te projektu, es mazliet pastāstīšu par par FT Capital kā investīciju fondu, kas mēs tādi esam. Un mazliet arī pastāstīšu par to, kādā veidā mēs šo te projektu esam izvēlējušies un kāpēc mēs viņu esam nolēmuši realizēt Jelgavas pilsētā. FT Capital ir lielākais īpašuma pārvaldes fonds Baltijas valstīs ar investīciju portfeļu lielāku kā pusmiljārds jau šobrīd. No kuriem gandrīz 7 miljārdus ir ieguldīts tieši Latvijā. Mēs to uzskatām par tādu lielu sniegumu, jo 2 gadu atpakaļ šī investīcija Latvijā bija ļoti maza, lielākā daļa bija Igaunijā, bet mēs esam panākuši to stūri pagriez mazliet mūsu visienā. FN Capital ir dots mandāts pārvaldīt kā privātos, kā arī pensiju fondus un ieguldīt tos dažādos nekustamos īpašumos ar stabilu naudas plūsmu. Es prezumēju, ka visi šie klātesošie maksā nodokļus. Vai jums ir zināms, kur jums jūsu sociālās iemaksas aiziet no pensiju otrām un trešā līdzīm? Tad es pastāstīšu, kā tas strādā. Daļa no jūsu nomaksātiem nodokļiem aiziet banku pārvaldītājs fondos. Jūs noteikti esat dzirdējuši Svetbanku otrais līmenis, Svetbanku trešais līmenis, Svetbankas pensiju fondu, kā no kurš rāda, kā tad viņiem veicies, kur tad viņi panākuši, cik tad jūs esat uzkrājuši savus pensiju fondos savām vecumdienām. Savukārt bankas šos te pensiju fondus ieguld dažādos aktīvos. Tie ir valūtu svārstību kursi, ieguldījumi dažādu pasaules uzņēmumu akcijās, ieguldījumus valstu parādzījumās un obligācijās, kā arī daļa no šiem ieguldījumiem iet nekustamību īpašumu investīcijās. Viens no tādiem politiskām parasti cīņām ir, par ko cīnās bankas un par to, lai šī nauda neaiziet ārpus valsts, lai viņi paliek pie mums, lai viņi neaiziet kaut kur uz Grieķiju, uz Franciju, uz Zviedriju, kur vēl tikai. Tas paliek valstī. Daļa no šīm te investīcijām iet arī nekustamību projektos, kā piemēram šis, ko mēs šobrīd apspriežam. Faktiski jūs esat akcionāri projektu ar savu naudu, ar savu ieguldījumu. Mēs kā nekustamību īpašumu pārvaldes fonds balstam savus lēmumus un savus lēmumus, uz kuru virzienu mēs ieguldam šo naudu, pamatojoties uz vadlīnijām un normatīviem un regulāriem iekšējiem, ko mums ir nolikuši kā pensiju fondu pārvaldniekam, kur uzrauga finanšu kapitāla uzraudzības inspekcija. Tā kā mums ir diezgan limitētas iespējas kaut ko darīt, kaut ko lemt, kaut kādā veidā. Mums ir diezgan stingras regulas, ko pilsētas pārstāvis šeit redz daudz. Mums ir diezgan līdzīgas regulas kā pilsētai, kur ir ko darīt. Tādam retoriskam salīdzinājumam, ja mēs runājam par ieguldījumu objektos, kāds ir šis, kurš ir viens no retajiem, kuru mēs esam ieguldījuši attīstības stadijā, iegādājoties zemes īpašumu. Starp citu no visiem ieguldījumiem ir tikai 2 tādi, kur mēs esam tā ieguldījuši. Mums ir jau 10 ieguldījumi Latvijā un apmotīvi Jelgavā. Tā kā Jelgava ir vienīgā pilsēta, kur mēs kā investīciju fonds nesam kaut kādu jaunu pievienotu vērtību, kaut kāds jaunus ērkus, ko mēs esam iecerējuši būvēt. Jo vispārējā objekta, ko mēs esam nopirkuši, jau esošas ēkas. Mūsu uzdevums ir, galvenais uzdevums ir attaisnot
iecerējuši, iegūdējuši tos te maksājot savus nodokļus šajos pensiju dažādos līmeņos. Un tagad iedomājieties, ja mēs paņemam jūs naudu, ieguldam zemē vai īpašumā, un tad mēs pasakām ar vieglu roku, piedodiet mums nesanāca, mēs nebūvēsim, jūs naudu esat pazaudējuši. Es pieļauju, ka daudziem, ja mēs aptos protesti, tad tā neapmierinātība varētu rasties cilvēkos, kāpēc Tāpēc pazudus nav. Protams, tas nav tik tieši redzams. Tā ķēdi daudz garāka nekā es jums tagad šobrīd stāstu. Tā ķēdi parasti beidzās ar to, ka ir kaut kāda pensija līmeņa, ko mēs drīzāk nesaprotam, kā tas ir radies, bet beigās mēs saprotam, ka iecerēto, kā no kuram tā rocība atļauj, bet iecerēto, ja mēs varam tā salīdzināt 100, vietā mēs varbūt saņemam 70. Tos 30 mēs varbūt varētu veltīt saviem mazbērniem, bērniem, lai viņi mācās labākās skolās un lai viņiem ir labāk nākot. Tas mazliet par pašu ieguldījumu, par Rektor Capital. Par konkrētu projektu runājot, kad, kad mēs iegādājāmies šo objektu, mēs rūpīgi iepazināmies ar objektu atrašanās vietu, sapratām objektu novietojumu, iepazināmies ar dokumentāciju, kāda mums tika piedāvāt, jo tas ir mūsu galvenais uzdevums, un tās ir arī mūsu regulas, ka mēs drīkstam ieguldīt tikai tādās īpašumos, kur šī te juridiskā un birokrātiskā procedūra lielākoties ir pabeigta. Respektīvi, mēs neieguldam objektos, kur ir zonējumi, plānošanas riskus, mēs neieguldam objektos, kur ir kaut kāds detaļu plānojumu riskus, mēs neieguldam objektos, kur ir cita funkcija, ko mēs nedarām. Mēs pārbaudām dokumentāciju, mēs pārbaudām, kā tas viss ir noticis. Mēs iedodam juristiem uz atzinumu, viņi mums iedod atzinumu, vai tie dokumenti ir leģitīmi, vai viņi atbilst visiem normatīviem aktiem, lai realizētu šo te projektu. Kā arī mēs neizvēlamies sortimentu, kas tiks tirgots vai kas tiks darīts tajā konkrēta objektā. Mums galvenais ieguldījums ir, lai stāvs, nomieks, kas atrodas īpašumā, lai viņš ir uzticams, lai viņiem ir labi finanšu rādītāji, un lai mūsu ieguldītā nauda tiktu atpelnīta. Un finanšu analītiķi salīdzina kāds ir nomnieks. Šī gadījumā iet runa par ļoti respektēbu. Finanšu ziņā ļoti stipru uzņēmumu, un kas pats svarīgākais latviešu kapitālismu, kas ir vēl viens patriotisks moments šī ziņā, vai tie nav kaut kā kārtēji Somi, Zviedri, Vācieši, kādu mums tikai nav, kas nauda nevis atstāja Latvijā, bet vēl ārā no šeit. Un atkal aizvedu uz Zviedri, uz Vāciju, vienkārši labāk dzīvē, nevis mēs, nevis jūs. Depo, kas ir iecerētais nomnieks šajā ēkā, ko mēs pamanījām arī komentārās, ka ne tikai būvmateriāla iekārs. Preču sortimentā, ja es pateikšu tagad, būvmateriāla ir tikai kaut kāda 10%, visas pārējās preces ir dažu darādus, gan no makšķerīm, no akvārijiem, dārsām, viss iespējamais, kas ir drīzāk jau izklētas un atbūtas centrs, ko vīri savu sievas nevar atturēt sārā darbūt. Un tā kā šajā ziņā pētot šo te objektu, arī mums ir svarīgi, ka nomnieks, kas atrodas šajā objektā, ir ar šo te tirzniecību nākotnē ir pietiekoši spējīgs maksāt uz nomu un atrasties šajā ēkā, lai viņiem biznesa sokās, tad arī mums veiksies ar savu biznesu. Izpētot visu dokumentāciju, izpētot nomnieku, mēs saņēmām visu pozitīvos atzinumus, zaļās gaismas, izpētījām arī
lokālu plānojumu, ir pat izdodas plānošanas uzdevums šim projektu būvniecībai. Un mēs tiesiski paļaujoties, ka šādu objektu mēs varēsim realizēt, pieņemam lēmumu, investoriem apstiprināt pieguldījumu šajā objektā. Tad mēs sākam to projektu realizēt, tad jau kā pie mūsu likumdevējiem ir pieņemts, likumus pieņem katru jaunu dienu, un tajā posmā mainījās arī būvniecības likums. Kas paredzēja, ka vairs vecā kārtība vairs no spēkā, plānošanas uzdevuma vairs mums nebūs, tagad mums būs jauna sistēma, jauna kārtība. Un mēs tagad mazliet no sākuma. Protams, ievērot jauno likumu, mēs iesniedzām risinājumu būvvaldē, saskaņā ar detālu plānām un saskaņā ar lokālu plānām, kā mēs bijām iecerējuši, bet dažādi iemesli dēļ šis projekts nevirzījās uz priekšu, gan tur bija sabiedrības ieguldumi, gan bija pilsētas arhitekta ieguldumi no dažādiem viedokļiem, un tad tas projekts kavējās diezgan ilgstošu laiku. Tad, protams, paralēli tika apspriestas dažādas citas iespējas. Apspriedām arī sabiedrībai tādu tā kultūras izklaides centru, ko mēs tālāk būtu nomājuši pilsētai, bet vēlāk iedzinoties, aprēķinot izmaksas un domas maksas, konstatējām, ka pilsēta no savu budžetu atļauties nevar. Paralēli mēs jau bijām iesnieguši arī, protams, šī te tirdzniecības centra būvniecības ieceri. Vai jau jūs zināt, ka mums procedūra, jūs visi zināt, ka bija iesniegta prasība pret pilsētu par šīs te būvniecības ieceres apstiprināšanu tiesā, ja mēs nevarējām sagadīt noteiktā termiņā šo te atļauju, to mums ir jādara. Mums jādara tas procedūras, mēs nedrīkstam to nedarīt. Mums tas ir normatīvās nolikts, mūsu iekšējā reglamentā, ja mēs kaut kādā laikā nevaram atrast, mums tas ir jādara. Paralēli mēs ar pilsētu vienojamies par to, ka mēs mēģinām rast risinājumu jaunam arhitektoniskam veidolam. Un šīm sakarībā mēs pieaicinām dažādas arhitektus, izveicām atklātu skiču konkursu ar arhitektu savienības rādību. Mēs šo konkursu veiksmīgi realizējām, saņēmām dažādas priekšlikumus. Konkursu žūrijā bija dažādi arhitektu nozars no uzņēmējiem, bija arī būvvaldes pārstāvi, arī pasūtītāji pārstāvi. Un ar absolūtu balsu pārsvaru tika izvēlēts risinājums, kas taču šobrīd ir šeit. Un šo risinājumu mēs arī iesniedzām būvvaldē uz apstiprināšanu. Cerams, ka mēs esam izpildījuši visu prasību šobrīd, jo atbildi mēs vēl neesam saņēmuši. Lai vēlreiz atkārtot, kā darbojās RKP investīcija fonds, mēs neizvēlāmies vietu, mēs neizvēlējamies, kas tur būs. Mēs iegādājums objektu, kurš šis jautājums ir vienu vienas kārtības noņemts. Šīm brīdī, laikam, mēs vienīgais, ko varētu noliet, jūsu rokās varētu turpināt sekot malītām ziņām, kā mēs uzskatām par šīta objekta novietojumu, par kā bija, par ko bija galvenās diskusijas. Šis objekts nav pretī bija. Vēlreiz braucot šodien karām, mēs nekādīgi nevaram saprast, kā to tā var izsicināt. Lai nu atrast drosmi un atbalstīt jaunas investīcijas ienākšanu Jelgavā, jaunu darbu vietu radīšanu, ar nu jau, manuprāt, ļoti uz mūsu arhitektonisko risinājumu. Tas tikai ir jūsu rokās. Pagaidām paldies! Paldies Samiņkokam par tādu vēsturisku ekskursu un, protams, ka klātsošie droši vien vairāk grib redzēt to, kas attiecas, tā teikt, uz arhitektonisko risinājumu, jā, par novietojumu pret pilī. Es arī braucu un jau Rāviņkokam izteicu, ka vienīgais, kas ir tiešām pretī pilī, ir Jelgavas klātskala, tiešām pretī pilī. Un es domāju, ka attiecībā uz to, ko mēs saprotam par Jelgavas pilī, kā tādu vēsturisku
protams, un aizsargāt kultūras un arhitektūras objektu. Man šķiet, tas vizuālās aizsardzības areāls arī, jebkurā gadījumā, ir nu, tā kā ievērots, jo, jāsaka, ne no galvas, es runāju, bet varbūt arhitekti teiks kaut kā savu arhitektu, bet arhitekts ar pilsētu būvniecības pieredzi, un to, tā kā, nu, to es apspriežu arī kā ģimenes lokā. Bet nākamajam es vēlos dot vārdu Ulris Krogam no kompānijas Auras centrs, nu, tā teikt, varbūt tuvāk Kaulam. Jā, paldies. Es tā teikšu, jums arī arhitekti atklāja, tā teikt, gan konkurs norisi, gan to, kā tā vizuālais risinājums. Vēlreiz paldies jums par sanākušiem. Un paldies savam par šo ievadu. Viņš gan vēlāk daļu pateica arī, ko es vēlreiz teikt. Varbūt es no savas puses pastāstīšu mazliet par vēsturi. Mēs šo īpašumu iegādājāmies 2015. Gada janvārī. Un kopēc šo divu gadu laikā esam izdarījuši. Es varētu teikt, ka pie šī projekta ir strādājuši aptuveni, ja nemaldos, varbūt par profilu, 15 arhitektiem. Kopā. Sākotnē pie šī projekta strādājām četriem arhitektiem. Pēc tam, kad mēs iesaistījām arhitektu savienību, lūdzām, kā teikt, arhitektu savienību iesaistīties, arhitektu savienība izveidoja ideju, izveidoja konkursu nolikumu. Kurā piedalījās trīs arhitekti no arhitektu savienības. Būvalds pārstāvs no Jelgavas, depo pārstāvs un mūsu kā attīstītāja pārstāvs. Pavisam trīšu, kur mums iesniedza, vēlējās iesniegt deviņi arhitekti. Starp tiem bija ļoti daudz zinām arī Latvijas arhitekti, kas izrādīja ļoti pastiprināta interese. Bet kā rezultātā idejas trīšu konkursā trīšu, kur mums izstrādāja un iesniedza seši arhitekti. Pārlēl tam mēs esam, ja tā var teikt, apvienojuši šos zemes gabals, ko mēs iegādājāmies. Mēs esam reizes, vienmēr, uz 10 dienu zālu, Latvāņus. Policija mūsu regulāri ziņoja, ka ir nekavējoties jāfkādē Latvāņu. Un izveduši ap 7 konteineriem džēvesniekiem atkritumus. Idejas kiču konkursā pirmo vietu ar ļoti lielu punktu pārsvaru ieguva cienējais Aldekums arhitekts. Un varbūt es varu tagad lūgt pāris vārdus, tā teikt, žūrijas komisijas loceklim Rentkumam izstāstīt. Vai, nu, tad Burkovskums var būt vārdi. Kāpēc tieši šis projekts guva šo atbalstu? Egils Vainis, tad pārstāv arhitekts savienību un konkursu žūri. Prādā? Nu jā, tātad, kā jau teicu, es biju viens no tiem trīs arhitektiem, ko arhitekts savienība deleģēja konkursu žūrijā. Konkurss notika šo vasaru, datums precīzi neatceros, tam nav vēl nozīme. Un tātad piesniegti seši pīrojumies arhitektu piedāvājumu. Dažāda attieksme bija, nu, teiksim, no par vizuālā pasniegšanas manieres un, teiksim, arī konceptuāla attieksme bija ļoti dažāda. Un katrā ziņā arī piedaloties Jelgavas pilsētu būvvaldei, nu, kā jau paskaidroju, respektīvi šis variants tika izvēlēts kā viss, varētu teikt, delikātākais no visiem, jo viņš tāds nopaļots ar tādām dažādām formām papildus, respektīvi, lai viņš tā pēc iespējas būtu maigāks un neuzmanīgs. Tur bija arī aktīvāki un tā diezgan agresīvi telpiski risinājumi, kas varbūt būtu bijuši efektīvāki un arhitektoniski spēcīgāki ar tādu akcentu, bet no šitais ir tāds, varētu teikt, zinot arī to attiecīgi kontekstu, kā tas ar visu veidojās un, protams, novietni pilsētu vidē. Tā kā tas bija viens no tādiem motīviem, nu, protams, funkcionāli risinājumi un tam līdzīgi, un viss tas tur, un ievērot būtu normatīvi, un tam līdzīgi tas jau viss žūrijas darbā ietilps, un tas viss tika skatīts loģiski. Tā kā, teiksim, nu, par to vietu, jā, nu, protams, tas savā ziņā ir pilsētas centrs, un to saprot visi, kas ar to saskarās, un tīpaši ar Jelgavas iedzīvotāji no personas, bet, nu, jāsaka, godīgi, kā tas labais krass attīstās tādā industriālā virzienā. Un nav manā
teiksim, ka tekstas vistārā no konteksta vispārējā, nu nevarētu, vai ne? Arī, nu jā, par to kolerācija ar pili kā tādu, tāds arguments, protams, pastāv, bet vienā tā teikt, kadrā šos abus objektus varbūt būs ļoti grūti katrā ziņā. Nu, žūrī savu darbu veids izvēlējās un tālāk jau viss ir attiecīgi, nu, tā teikt, pastāvošā kārtībā noteikti ar veidu. Un jaunais tautas, kas šeit sēž, tas ir uzvarētājs, stādīs priekšā, tā teikt, ne es. Nu, tas ir īsumā, ko es varu pateikt, vai ne? Tā bija mana funkcija un piedalīšanās, un es no ar tīru sietu gribu teikt, ka, nu, mēs no arktiekas saimnieks puses tur neko tā teikt, pēdējās sagot piedaužību nesasēt. Īsumā viss, pateicot. Jā, paldies. Padosim mikrofonu, tad nu, konkursa žūrijas, kā jūs teicāt, noapaļotajiem un delikātām variantu autoriem Kārlim Audaram. Viņš kā jau arhitekts ir jauties pie jums ar no planšetēm un izmālo materiālu, droši vien vairāk gatavs atklāt nu, tad, to, par ko mēs esam gatavi runāt. Jā, Kārlis. Jā, sveiki visiem. Mans vārds ir Kārlis Audaris. Uzreiz jāpiemin, ka es neesmu vienīgais autors. Mēs arī mūsu biroju Audaris Architecture nodibinājām kopā ar manu kolēģi un sievu Rītu Lauderi. Ko mēs arī strādājam pie šī projekta kopā vēl ar citiem kolēģiem. Rīta, diemžēl, šodien nevarēja ierasties, jo mums ir mazs dēls mājās, kuram droši vien šeit nebūs pārāk interesanti pēc diskusijas. Bet pa lielam ar jautājumu man pašam ir bijusi diezgan liela un ir saistība mans vecvectēvs. Šeit ir bijis mežsaimniecības fakultātes dekāns, kad es biju maziņš, arī daudz ar viņu staigāju apkārt no Jelgavas pilsētu, kā arī Rītai. Viņa pirms arhitektiem mācījās šeit ainava arhitektūra. Un tagad mēs uzzinājām par šo konkursu. Likās īstenībā ļoti liels izaicinājums, bez šaubām tādai svarīgai vietai Jelgavā mēģināt atrast maksimāli labāko risinājumu tam, kas šeit ir paredzēts. Un visa tā uzmanība arī projekta gaitā tika likt uz to, ka, teiksim, šo nu, diezgan lielo objektu, kā viņu maksimāli iepludināt apkārtējā vidē, kā viņu neizcelt uz pārējās Jelgavas panorāmas un pils fona un panākt tādu maigu iepludināšanu gan apkārtējā vidē. Tāpēc tika izvēlēts tas vertikālais dažādi izmēra dalījums, kas arī nu, iet pāri jumtam, daļēji sapludinot kopā ar debesīm. Un arī, mūsuprāt, ļoti būtiskā lieta ir šie stūri noapaļojumi, jo viņi paņem nost to kastveidīgo sajūtu un uztaisa tādu maigu pārēju stūriem un kārtējā vidē. Jā. Jā, tad es izmantošu iespēju doties pie jums ar mikrofonu. Tas būtu tādā, ka jau, jo man vecas ausas, es lieku dzirdu. Es saku, ka jā. Ierietēts arhitekti. Es esmu liela apņēmuma inženieris. Man bija tāda iespēja arī gan tirzniecības jomā, gan kā turistam. Apmeklēt no ievērojumās Eiropas valsts. Liela sadarbība visu laiku bija gan ar Vietumāciju, ar Austrumāciju, kā arī pēdējā laikā, ar cik man dēls dzīvo un strādā vienai, apmeklēt arī šo pilsētu. Un šī sakarībā atļaujot man apšaubīt jūsu izvēli. Jūs varētu pateikt, vai ir kāda pilsēta Eiropā, kur pilsētas centrā būtu uzbūvēts
būvniecības objekts. Pie Tarvēla, Blakus vai atpūtas pilsētas atpūtas zonā. Jelgavā ir otra pilsēta, cik man zināms, Eiropā, otra ir Vīna, kur pilsētas centrs arī tāda sala. Un mums pateicoties no Jelgavas domas ļoti labai vadībai un izmantojot Eiropas naudu, tikai attīstīt šī paska sala. Un beidzot, šeit ir tiešām visa atpūtas zona. Man... Bet jautājums par pilsētā. Jautājums par pilsētā, kā jūs sauc? Gunārs Kalniņš. Jautājums par pilsētā, vai ne? Jā. Labi, ļausim šo atbildēt. Jo, Uz divi jautājumi. Nē, es gribu dot iespēju par kādu atbildēt. Jūs būs iespēju uzdot Kalniņkungs jautājumus, tāpat arī pārējiem. Starp citu pieminētā vīna ir viens no prototipiem, man liekas, kur ikurā atpilsētas vēsturiskajā centrā modernais sadzīvot vēsturisko. Bet kādas sanās labāk tuši par mani. Pārējie, protams, mums iespēja uzdot savus. Jā. Jā, paldies par jautājumu. Bet šajā gadījumā īstenībā tas jautājums nav gluži arhitektiem, tāpēc, ka tā būve jau tur tika paredzēta. Mēs jau neizvēlamies vietu, kur tas ir un tā. Būve bija paredzēta, tika rīkots konkurss, un tas mūsu redzējums un tā mūsu vēlēšanās bija, nu, ja nevarēs tas objekts ir paredzēts, tad mēs viņu pēc sava skata mēģinām dot labāko risinājumu, bet par pašu būves novietojumu pārējumu tas nav arhitekts spēkos. To lēmas. Jā, paldies. Nākamais jautājums, Lūdzu. Jaurionieks un vienam ir atpēc. Mans jautājums tieši tā kontekstā mūsu būnieciešu likuma determinātie principi ar labas būnieciešu prakses principi. Eirādas un pasaules prakses šobrīd nosaka, ka ilgspējīgi būnieciešu formatā ir šādi tādi aspekti. Un viens no tiem ir šādas lielmēru objektus, kas ir neraksturīgi pilsētas centra ritmā un vērojumā cenšās iznīt ārpus pilsētas centra. Ja jau šeit ir mērķiecīgi publika orientēta šādiem objektiem un būmateriāla iekavēm, pilsētas centrs ir cilvēkiem, kas pastāvējās ar kājām, atpūšās ar cits ritmus, kas nejauši iekļūst vienā, otrā, trešā vietā. Šis ir objekts, kas arī prasa savu infrastruktūru, kas prasa māja pilnībā pilsētas ritmu un koncepciju. Tāpēc jautājums, vai jūs kompānija, tieši jūs kompānija, vai jūs ir viena auga, vai jūs izvērtējat, par kādu cenu jūs iegūstat šo investīciju procentus, ko jūs atstājat pilsētē, nevis tikai tiem, kas iegūst naudu pensiju fondās, bet kādas nospildumas un kādas pēdas arī paliek pilsētas sēdē. Tas ir jautājums par ēkas būvapjomu kā tādu. Un par viņu labot un tieši tā rekreācijas zonā, kas pēdējos gados ir ļoti aktīvi šī ūdens nākotnē. Paldies par jautājumu. Man šķiet, ka tas vairāk jautājums būs pie... Es laikam jautājums vairāk kā pie manas ir. Be? Es pieļauju, ka arhitekts nevarēs atbildēt uz visiem šiem jautājumiem. Piedodiet, es necirdēju jūsu godvārdu, bet man tikai ir jautājums, tad, kad apsveriet šo te lokālu plānojumu, vai tad jūs bijāt tajā apkarišanā, vai tad jūs neuzdevāt šo jautājumu? Paskaidrs, lokāls plānojums nevisina konkrēt būvakas un jautājums. Lokāls plānojums darbūt visu funkcionālu un iepašanu. Ļoti labi šis ir būvapjomu. Es jums varu parādīt. Varbūt pēc lai nekavēt, noteikti ir cita jautājuma. Lokāls plānojums ļoti labi visu ir būvapjomu un jāatcīst, ka lokāls plānojumā mums, diemžēl, nav digitāli šīs bildes. Esošā ēka, kas ir tieši bildē, kas pasaka vairāk nekā situāciju, ir daudz tuvāk tam risinājumu, ko mēs izsniedzam pirmo pilsētā, nevis šim uzlabojumu projektam. Līdz ar to par novietojumu runājot, es vēlreiz atkārtošu, mēs to vietu neizvēlējamies, mēs izvēlējamies ieguldīt objektā, kur jau ir šī diskusija beigusies. Bet tādu personīgu viedokli
runājot, vai šī vieta ir pareiza vai nav pareiza, vai mēs esam uz to skatījušies, tad tāda pilsoņa sapratne ir ļoti līdzīga, kā godātājs Karpis Raņkungs pieminēja, ka tā ielas puse tiešām ir vēsturiski attīstās kā mazliet industriāli un arī tirzniecības ēku, tas ansambles veidojas. Līdz ar to mēs neredzējam arī kaut kādu konfliktu, tāpēc kaut kas tāds varētu būt nerealizējums šajā vietā. Paldies! Došu nākamajam jautājumam Mārim Lūdzu. No nākamajam, man ir sāc Jānis, un man ir divi jautājumi tieši. Viens ir par satiksmes organizāciju. Šis pagriezējums uz Cukura ielu jau šobrīd ir diezgan neizdevies un bīstams. Kāda satiksmes caurklotība ir paredzēta un kā satiksmes organizācija tur veikt? Un otrs ir arhitekta. Ja jums diplomu darbā būtu piedāvāt šis zemes gabals, vai jūs tur ieteiktu šādu apūvi veikt? Ja ieteiktu, lai jūs domājat, ka jūs sekmīgā dzīves saņemtu? Tad divi secīgi jautājumi. Otrais mums. Par satiksmes organizāciju daļai ir arī šajā tēmā iesniegtējiem būvniecības iedzerē šis te risināts. Daļai viņš ir arī risināts lokāla plānojumā, kas tiek izstrādāts jau nešot objektu iegādājumies. Ir vairākas versijas, gan mūsu interesēs, gan potenciālā nomnieka interesēs, lai šī satiksme pēc iespējas būtu gludāka, drošāka un pēc iespējas... Vai tur ir kaut kādu konkrētu risinājumu, droši vien, kad ir ļoti precīzi, jo lai tas nekļūst par tādu satiksmes magnētu, no tā teikt, viens ļoti noslogotas Rīgas Jelgavas ielas trasējumā, kas jau droši vien ir faktiski ir apbūvēta ielas abās pusēs ar milzīgiem tirdzniecības centriem lielos vecienos. Ja? Par kopējo, par to risinājumu vairāk varēs sprauksums pastāstīt. Vienīgais, ko es varētu pastāstīt vai piebilst šī tie ziņā, ir kā vienreiz es lidoju gaispalonu, tad es tā mazliet biju tā sabijies, ja? Un tad tas pats pilots teica, ka nesaskaucies ar sarastajā gaispalonu. Nu, līdz ar to mēs esam tieši tajā pašā gaisbalonā, kur visi pilsētas iedzīvotāji un mūsu interesēs ir pēc iespējas labāk to atrisināt. Bet tas prosums jau konkrēti. Bet projektu līmenī ir ne tikai arhitektūras risinājums, bet arī satiksmes organizācijas risinājums. Tāds ir jautājums no zāles tieši. Satiksmes risinājums, kurās tiks pilnveidots, jā, iesaistot gan pilsētu, pilsētas satiksmes departamentu. Es noteikšu šis jautājums, ir skatīts arī pilsētas drošības satiksmes komitejā. Arī no mūsu puses tiks iesaistīti transporta sistēmas un organizācijas speciālisti, lai rastu optimālo risinājumu, kas būtu visām pusēm pieņemams. Okay. Vēl viena jautājums par redzību Kārlim Lauderam. Ja jūsu rīcībā diplomu projektu ietvaros būtu šāda apjoma zemes kā balss ar esošiem apbūves nosacījumiem, ko paredz pilsētas attīstības plānēm, plāns un zonējums, nu tad tās jūsu izredzes uz sekmīgu atzīmi. Ja? Tā tāds bija jautājums. Jā. Nu, pirmkārt, jau tad diplomu darbā būtu šī atšķirība no diplomu darba un šīs vietas, tāpēc šeit ir konkrēts uzdevums, kas ir jāizpild un ir jāiekļaujas. Bet šobrīd būtu ļoti interesanti, ja arī diplomu darba uzdevumā tikt iekļauts tā, ka visiem ir jāizveido risinājumu šādai ēkai. Bet, protams, ja ļautu izvēlēties, ko tajā zemes galā liktu, tad, protams, es izvēlētos kaut ko, kas man pēc manām domām šeit visvairāk iedarētos. Visicamāk tā būtu kaut kādu citu veidu, bet tāpat tās, ja katriem no visiem 45 cilvēkiem būtu viena zemes valsts, katrs izveidot savādāk risinājumu, visticamāk, bet tas jau nav. Es tomēr gribētu redzēt, tā kā es biju aktīvi tādī pasākumā pret to depo, šai vietā, ne jau pret depo. Es esmu iepazinies arī ar tiem pāriem projektiem, un neviens nav piesaistīts pie vietas vizuālā formā. Arī šo jūs varētu nolikt Bolderājā, varētu nolikt Liepājā, vienalga, ja kurā pļavā, tad nav nekāda būtiska nozīme.
Otrs jautājums ir par to sabiedrisko apspriešanu kā tādu. Vietējie jau zina, ka es esmu iesaistīts vairākos pasākumos, un es zinu, kā notiek sabiedriskās apspriešanas un kā būtu jānotiek. Kāpēc jūs negribiet rīkot sabiedrisko apspriešanu? Šis pasākums ir jūsu prezentācija kā tāda. Kāpēc jūs negribiet iet to likumīgo ceļu, vai jums nav bail par bremzējošiem faktoriem sakarībā ar sabiedriskā apspriešanā? Paldies. Man atkal jāsaka, ka lielākā daļa no šiem jautājumiem nav arhitekta kompetence, bet vienīgais, ko es varu ļaut, ka mūsuprāt šī ēka iekļaujās tieši un vienīgi šajā apkārtējā vidē. Katram cilvēkam ir savs redzējums par to tāpat kā mums, tā arī mūsu risinājums. Nē, nu ir, mēs to varam droši vien alternatīvu, vai ne? Jā, protams, par kavējušiem faktoriem, vai mums nav baili, viņi jau ir, līdz ar to bailes ir aizmugurs. Ja mēs runājam, kāpēc mēs negribam sabiedrisko apsvēršanu, vēl sabiedrisko apsvēršanu, pirmākārtās ir laiks, un mēs jau esam ļoti pazaudējuši. Otrām kārtām man šķiet, ka šis te, objekts ir, man liekas, apspriestākais objekts šobrīd Latvijā. Un es domāju, ka to jau zinu ne tikai jelgavnieki, bet arī ārpus Jelgavas robežām un mazliet jau pat ārpus Latvijas robežām. Nē, pilnīgi viss, ko mēs būvējam, tiek apspriest okupācijas muzejas, Rail Baltic, pilnīgi viss pēc kārtas. Jā. Paldies. Es ļaušu uzdot jautājumus secībā. Nonākšu iespējams arī pie jums. Labvakar. Es esmu Gunārs Segliņš. Es jūs kārtu, mēs nebūtu pārsvākāt, bet man to vēl jāpasaka. Ja? Šīs dienas prezentācijai es atceros sākumu pie 2,5 gadiem 14. Gada 3. Jūlijā. Bija, kā saka, publiska apspriešana īkotu domē. Viņa nebija vispār reklamēta tikpat kā. Formāli bija. Tur mēs ieradamies kādi paci cilvēki, un latviešķītājā nebija neviens. No gūnēkiem nebija neviens. Bija divas, kā saka, nokomandētas arhitektūras daļas darbinietas, ja, kas uz konkrētiem jautājumiem diemžēl nevienu konkrētu atbildi nebija spējīgs iedot. Viņš tiek piefiksē mūsu jautājumus. Tāda bija apspriešana, šī projekta apspriešana 2014. Gadā. Tā kā šodien, ja, es atvainojos mūsu kolēgi, kas prezentē, viņi jau, kas saka, nopirka, ko tā kā projekta, kā mēs varam publiski apspriest ar gatavu projektu, es uzskatu, ne. Man būtu jautājumi, bet tas atkal nav auditorija, man būtu jautājums, kā pārtapa mūsu individuālais rajonas, pēkšņi pārtapa par sabiedrisko tirdzniecības apbūvi, pirms cingaliem. Bet atkal tas jautājums, to jautājumu mēs nevaram uzdot ilgs. Un tagad es pārgriešu pie tehniskiem jautājumiem. Ja? Pat tik mēs rakstījām savu iesniegumu 80, kā saka, individuālo māju dzīvu iedzīvotāju. Mēs nesaņēmām atbildes prezentācijā, mēs uzrakstījām praktiski iesniegumu pilsētu domē. Mums tur bija 8 lūgumi konkrēti. Un man bija, pēc vakarā runāju ar vienu no jūsu pārstāvjiem, Lūdis Robi, ja? Un man bija pārsteigums, ka viņš nebija informēts par to mūsu saraksti ar kompiem 2,5 gadiem. Es pazvanīju Osvītas kundze, Osvītas kundze apstiprināja, ka nē, jūs esat informēts, ja? Un tagad tajā sakarībā esat vēl neesat informēts, tas ir detaļi mani jautājumi, kāds ir jūsu ēks arhitekta augstums? Tehniskā veidā. Jo ja augstums, tas viens bija jautājums mūsu iesniegumā. Ja? Un attiecībā, vai viņi atbildus, man būs nākošais jautājums. Es negribu, ka desmit reizes jums rausti par to sekundes. Kāds ir tālāk ēks augstums? Ēks augstu, varbūt es došu cīnīt. Ēks
augstums ir dažāds, vai ne, maksimāls ir. Maksimālais ir 14 metri. Arī, labi. Tas ir jau otrs jautājums. Man nepieņemši atbildi, ka statistika tiks organizēta visiem pieejamā veidā, jūs ieprotiet. Ja nav aplis superjevs un īsos krustojumā, tad visu pārjauga uz šo veikalu brauks, kā saka, no brīvības būvā, viņa brauks taisa pa veco strelniekiju. Un mēs iestiegumā prasījām arī šo strelniekiju nosaukt. Mums doma atsūt no 8 lūgumiem, 6 lūgumus doma akceptēja, bet 2 lūgumus pateikt, ka tas nav saistoši. Nav saistoši vecās strelniekiju asfaltēšana. Es uzskatu, ka viņi ir ļoti saistoši. Arī būnēsies laikā, un, kā saka, pretējās jautājums, ko, kā saka, mēs prasījām arī par to, lai krājumu, lai tiktu norganizēt lietas ūdeņu novadīšanu no cukurības. Jo viņa kā kalna apreķības iela un viss lietas ūdeņas tēk pa cukuru iela, ne, pludinā mums ārkstums. Mēs prasījām tāko kanalizāciju lietas ūdeņas novadīšanai. Vai tas ir ņemts vērā vai nav? To vēl kāds pateikt? Un vēl pēc, un trešais jautājums. Es man pavisam astoju, bet pēc tam domāju, ar kādēļ to tikai tas jautājums aktuālāk. Paliec kanalizācijas cukuriem slēgtus. Es, jā, paldies sekundē par jautājumu. Jautājumiem, mēs vakar ilgāk laika turmājām sekundē kungu. Jo tā bija konstruktīva un ļoti praktiska. Par iesniegumu, ko jūs minējāt, kurš es iesniedzis domē, jā, es jūtāju, ka tas iesniegums bijis un mums arī kaut kur liekas lokālā plānojuma tiekšā ir, vai ne? Runājot par lietas ūdens kanalizāciju, cik es zinu, šis jautājums ir izcināts? Šis jautājums ir izcināts tīri tehniski, jūs nemācēšu jums pastāstīt detaļas, jums kā sevišķi kā inženieriem. Labi, es arī izmantojot, ja vajag ļaudot jautājums, es jums atkal tādu pašu iesniegumu, ja? Jums vienu, es iedāju iesniegumu jums, ja? Nē, paldies par iesniegumu, tas bija tas, ko es teicu, ka noteikti iesniegumu dienot vēlreiz. Es negrieju visus, kā saku, cilvēku. Un arī uz tiem diviem vai trījiem jautājumiem, kas varbūt netika jums pieņemt, mēs iztīsim un skatīsimies, ko mums padarīt lietas labāk. Un ceturto jautājumu, mēs lūdzām, laikā saka mūsu Jelgavas ielupas labajā krastā, iztaisīt minimālu laiku piestāvu. Un tagad es konstatēju, ka tur pat nekas nav jātais. Apmēram 150 metru no pilta ir granītā izveidota noeja no kanonās. Atliek tikai vēl papildināt to noeja pa kādiem 8 metriem un 20 metru garumā ar betonu vai kaut ko iztaisīt. Vienkārši piestāv. Mums jau nevajag nekādas tos stēlīnas vai kaut ko, ko laivsli. Vienkārši jau varētu jautot ar jaknām vienot pie jūsu centra. Tā būtu tā oziņa, ne? Tur gan lēkūt mums panorāma jahta, kaut kādu spēnu laivu. Cilvēks arī tie pieptiesēja veikula. Un arī mums vismaz Jelgavas labajā krastā kaut kas būtu. Jā, jūs arī vakar minējāt. Viens ir iestās atrisināt visas Jelgavas problēmas, vai gribētu to tā saprast? Nē, es runāju par pārlielu. Nē, es... Jā, viss kārtībā. Es vienkārši gribu... Es... Iepazīšos sīkāk ar šo jautājumu, šo piestādi. Šobrīd mēs pārspēžam par iespēju pilsētai dāvāt aktīvās atpūtas sporta laukumu, kur varētu cilvēki nodarboties sportiskām aktivitātēm. Un no mūsu puses būtu kā dāvinājums pilsētai. Bet arī mēs par piestādi noteikti apskatīsimies un izvērtēsim un kopā to lēmumu varam pieņemt, jā, ko darīt. Un Dēni? Esmu Laura Kozuma, un pirmām kārtām gribētu patrunāt iepriekš runāto par šo, ka jūs prāt šī te vieta attīstās kā tāds industrijās projekts. Es gribētu teikt pilnīgi pretēji, ja jūs šeit nonāksiet siltākā laikā, kā zinām, Latvija ir vēl sezonāli, bet ja jūs nonāksiet šeit siltākā laikā, jūs redzēsiet, ka šī vieta patiesība attīstās pilnīgi pretēji, atpūst attīstās kā rekreācijas zona. Cilvēki tur iet lasīt grāmatas, atpūsties, peldēties, un visa šī lielupas nav šādā te veidā attīstās. Tas ir pirmais. Otrais, par ko es gribētu runāt, ir jautājums arhitektiem. Pirmām kārtām
vai ir skatīts un domāts par jūda vainu, jo, kā mēs zinām, šī vieta ir ļoti zema, salīdzinot ar apkārtējo vietu, un ejot par Lielupes tiltu pašā augstākajā vietā, vai ir analizēta šī vieta, jo, kā zinām, jumta plakne būs ļoti liela, uz tās atradīs ir kondicionieri, kāds parasti ir, bitumeni jumta sagums, es pieņemu, tad jautājums par to, vai tas ir analizēts. Tad ir jautājums tikai par to, ko es redzu šeit vizualizācijās. Pirmam kārtām augšējā vizualizācija, mēs redzam šo stiklotā fasādi, ja mēs pabraucam ar krasta ielas depo, mēs redzam, ka arī tur ir stiklotā fasāde, un tas, ko mēs redzam, vai šis stiklotās fasādes ir diezgan nepatīkams skats, teiksim, kā tur ir viss sakrauts un izskatās diezgan nepiebilcīgi. Jautājums, vai šāds skats arī neredīsies šajā gadījumā. Un tas, ko mēs redzam atkal tur zemāk, apakšējā vizualizācijā, nu tiešām vispār neatšķirās to krastījās depos, tas, ko mēs redzam šeit. Paldies. Paldies. Tur jāsadala jums attiecīgi, man liekas, tas atbildības lauks, ja starp to stiklotā fasādi, ja es gribēju, man liekas, ka, lai Kārlis varbūt mazliet vairāk atklāja drusku, kā lai saka, tāds smalkums tajā arhitektūras risinājumā, jo, protams, ka tas standarta droši vien depo koncepts visticamāk ir mainīts, kā es tā noprotu no projekta attīstītājiem, un tur ir kaut kāda iegūma un iespējams, ka zaudējumi, kā tie kolēģi arī dzem saka, bet arī, protams, šīs lietas ir risinājums, nu tad mēģināt tagad, jā. Un par to zemumu, ja, par to ieplakas, tā teikt, efektu. Varbūt es pāris vārdus, ja taisam par šo projektu, jo šobrīd redzat mani, šis, kas tiek prezentēts, ir materiāls, kas guva uzvaru, ja tā teikt, idejas kiču konkursā. Bet strādājot turpmēr, strādāt ar Jelgavas būvaldi, mēs piekāpāmies būvaldei un beidzām to saucamo spūguļatēlu izveidu, kad esošo spūguļatēlu tiek pārcēlts uz promenātas pusi, līdz ar ko tiek pilnībā mainīta visa depo tehnoloģija, kas arī nekad vēsturē jau noticis. Runājot par rekreācijas zonu un kā attīstās šī vieta, protams, ka mēs esam ņēmuši vērā, un tāpēc arī šobrīd izskatām taisni pie Lielupes, Lielupes pusē dāvā šo aktīvu atpūstu centru. Es nedomāju, vai jūs pats esat bijusi šajā vietā vasarā? Jā, man uzbruka pēdējo nevarēja, es nemaldos kā četri, teiksim, neskaidrs izcelsmes cilvēki. Un līdz ar ko tur iziet cauri, atklāt sakot, vispār vienkārši nav iespējams. Jūs esat gājusi tur cauri? Nē, nē, cauri tiem batvāņiem jums ietur cauri. Jūs varat iziet? Nu, tā vajag sakot tīpaši un vispirms. Mēs tam kopjam regulējam. Mēs tam kopjam regulējam. Paši tur ir bonus vai ir? Es izmantoju, tā teikt, mikrofonu darā tās varas tiesības. Lūkšu būtu secīgiem. Nākamais jautājums būs šeit, ļausim Laudēkungam atbildēt par ieplakas efektu. Šeit ir jautājums, tad tur un tad beigās arī nonāksim, ka jums jālabi sarkāds. Laudēkungs, lūdzu. Jā, par jumtu un komunikācijām, tāpēc arī tas jums jumta fasādes mali pārcelt pāri jumta plakni, lai visas komunikācijas nosek. Un es saistās uz stiklojumu, šajā projektā ir paredzēts strukturālais stiklojums, kas nekādā veidā nav tāds, kāds ir parasti uz depo veikli. Pilnīgi citas kvalitātes un veidas stiklojums vai vizualizācijas. Tur ir alūzīgi par to krastīles depo, respektīvi par caurspīdīgumu noteikti apgaismēm apstākļos, kad jūs redzat tās iekšas, nu tā. Ko nozīmē strukturālais stiklojums? Strukturālais stiklojums, tad ir stikls ir uz loga rāmas, līdz ar ko ir veidojās tikai vienīgi stikla plakne, kur ir lielāks refleksijas indeks, līdz ar ko viņi daudz vairāk atspoguļo apkārtējo vidas. Protams, ar to stiklojumu, jūs pusē redzams depo veikli. Ok, labi, paldies. Jā, savaties atkārtu šo savu vārdu uzmūt. Nē, cik ietrīt. Nē, es man arī jāpārāk. Rīkā, kad mēs jāpārāk. Ja pirmais jautājums man bija tāds vairāk ambārāk, bija politisks, par viņu nostāvu un iecēt. Otrais, kas ir praktiski saistībā jau ar konkrētu būvotu. Neapšaubā mums ir tiesības realizēt. Sastāvējā lokāla plānojumā. Lokāla plānojumā ir noteikts tāds netipiski, ir noteikts ļoti precīzes prasības gan priekšprojektēšanas stadijai, gan arī pašai būva apjomam, ēkai, būvēji, kurai. Jautājums pavisam vienkārši pirmais. Vai jūs varat droši apgalvot?
es pieminēšu dažus. Par kā vienu par reprezentatīvitāti, būtu ļoti labi citēt jūsu kriterijus par reprezentatīvu sēru, reprezentatīvu sēru izveidošanu. Otrs ir par dažādu stāvu augstumu, būvju veidošanu, dažādu stāvu augstumus. Kas dod tiesības, kas dod iespēju, teiks, mums šo lielo masu, sadalīt kaut kādas samērot, pilskats mērot, teiks, mērošu būvju. Otrs, trešais jautājums, protams, ir pavisām inženierijas pētēm, kas ir prasījis lokālu plānumu, mums uzstākumu būvju veidošanu. Vai ir tās veikts un kādi ir šo rezultātu ļoti interesanti. Un trešais, protams, pēdējais ir ļoti visu prezentācijas sākās ar teritorijas plānumu. Šeit jūs neesat parādījuši un nav cilvēkiem skaidrs, kurā vietā novietojas, kā attiecībā promenāti par lielu ar piebraucamiem ceļiem, kas ir ļoti būtis jautājums, kas prīs par Jā, paldies par... Jā, daži jautājumi, protams, ir par otrām, bet, ja nemotos, četri jautājumi bija. Trīs jautājumi pat vai ievārotī. Gribu visu nomierināt būvaldi ļoti skrupulozi skatās, ka mēs ievērām visu lietām pārējām prasības, lokām pārējām prasības. Un šeit nu, varu iedrošināt visus, kad pēc visas vardzības tiek ievērotas šīs te lokām pārējām prasības. Runājot jau drīzāk retoriski jautājumu par ēks reprezentatīvu visu domāju tā, teikt. Reprezentatīvitāti. Reprezentatīvitāti, jā, paldies. Nu, šie ir visi ļoti subjektīvi faktori. Vienam reprezentatīvs ir koridors Hruščova laika mājā, vienam vajag desmitstāvīgu debeskrāpja, katram ir simtstāvīgi debeskrāpja, katram savs uzskats par reprezentatīvismu, bet, ja mēs, vai par reprezentatīvitāti, bet runājot par šo te īpašu, kā es arī minēju iepriekšējā presa konferences, kad jautājumniekiem nebūs jāpārnas par šo ēku, un bieži vēsturē nācās sastāties ar to, kad bijušie protestētāji saka, ka es taču teicu, lai dzene, tas ir ļoti labs, kas tagad ir foršs. Viens no piemēriem ir Parīzes efekta tornis, par kuru diskusija bija daudz smagākas. Dažādi eksperti, arhitekti, inženieri ļoti zākāja tā laika pilsētas rāti par to, ka šādu dažu no frāzēm atceros metāla antenu Parīzes centrā milzīgi. Atbaidošu noliksē. Pagājuši ir 100 gadi, un tagad katru mājas ir bez Eiffeļa tornī. Mazais prototīvs un liekiem labtos. Tā kā vēsturi rāda to, ka bieži vien lietas, par kurām cilvēki protestē, pēc tam slavē. Un runājot par šo ēku, vēlreiz gribētu aicināt nefokusēties uz to, kas ir sortiments šajā te īpašumā, un vēlreiz gribētu uzsvērt, ka nav pareizi to objektu savu par būvmateriālu veikalu. Viņš jau sen ir ļoti attāla atgādā būvmateriālu veikalu. Es gribu izmantot iespēju, jā, viss kārtīgā diskusija droši vien. Neformālas. Sakiet, mēs varam kādu īsu komentāru par tām sešām fotogrāfijām vai vizualizācijām, kuras te ir noskrējušas pāri ekrānam. Kurš tev būtu gatavs pavisam īsu nokomentēt, pirms atgriežos pie jautājumu jums un tad arī nākamajiem jautātājiem. Vai mēs varam sākt ar to zemes gabalu novietojumu, kas, man liekas, bija tāda viena no pirmajām fotogrāfijām, lai vienkārši nav domstarpība vairāk par to, kas kurā vietā atrodas. Ja? Tajā plānā varētu parādīt, kur tur ir rūpniecības uzņēmumi. Jā. Kur tūlnā ir atrasties, kur atrasties, piedrauktē krāls sēstu? Nē, vēlreiz. Stāsts ir par
investori interesi apdzīvot šo teritoriju, tā teikt, saskaņā ar kaut kādiem iegādes nosacījumiem, kas ir bijuši, tā teikt, spēkā tajā brīdī, kā es pieminēju, 2015. Gada sākums, pirms faktiski diviem gadiem. Šitas gan ir no Google Maps, un šeit tā rūpnieciskā ēka, kas ir tieši aiziet, ar paši viņas ir ietā, viņa jau sen ir, tad viņa jau parādīja. Es patīju. Jā, tad kur ir tieši tā vieta, par kuru jelgauniekiem ir tās nelākajās? Palākā krāsa. 3,0 cik tur hektāri, ja? Šis te. Ok? Teritorijas plānmēnesis parādās ko? Nākošo trīs stūri, kas ir tieši tajā pašā ielas pusē, mazliet uz Rīgas pusi. Tā ir tā vieta, kur ir jau krūzi vairs tur nav laikam, acīm redzot. Benzintāks, McDonald's, nu ir tāds, ir tāda industriāla tā pusi. Mēs braucam vēl tādā. Jā. Jūs jaunu vēl esat? Labi. Kas tur ir? Es esmu Jelgavas Latvijas kalva. Es runāju par šo vietu. Aha. Mēs tad iespēja ieraudzīt arī tās nākamās bildes kaut kā. Nu, lai mums tā kā... Tas ir tehniskais. Šī ir daļa, nu, kas, kas tas tur plānā tur eksistē, ja? Lielā, lielās ielas fragments virzēnā uz tiltu pār lielu, ja? Pareizes. Mākslīgi samazināts. Mākslīgi samazināts. Ok, labi. Šis ir mākslīgi palielināts. Varbūt iespējīgāk, vai ne? Tas, ka, kuram ir komentārs par, par tām vizualizācijām? Es atkačībā varbūt esmu bijis arī Google'dien apskatījis šīs dokumentus, kas jau ir iestrēgt. Kurš no jums var iet, viņamā laikā un laikā mums parādīs. Un tur ir tā, kas man pirmkārt uztrauc, ka 107 metrus no, no ja tu esi Rīgas ielas, ir lielās ielas ielas, ir, ir šī siena 14 metru augstā ar 4 metru augstiem burtiem depo. Mēs brauksim Jelgavā, mēs skatīsimies uzrakstu depo un pils arī tālāk. Ja? Nu, nu, man tas neapmīna. Es domāju, šeit ir skaits skaits. Te ir tie atspulgi, un, bet, bet, un tieši jautājums ir par to, kā, kā šī reklāma, šī brenda nu, lielums ir samērīgs atprezentā, reprezentatīvu būvu. Es varu atgādināt, ka piemēram arī pretī katoļu baznīcā tika uzbūvēts Hesburgers, un arī tur īpašniekiem bija tu bērni, šos burtus Hesburgeri ļoti liels uztaisīja. Bet panāca to, ka tagad ir normāls. Un es domāju, ka arī šeit būtu tie gadām par to, ka, nu, vai šī diskusija tie tiešām neaiziet parāk tālāk līdz kaut kādiem tiesām. Paldies. Es pieļauju, ka Grūtas kungam ir pasakājās fobiju. Depo kaut kādi iemesli dēļ, es nesaprotu, kas ir tas iemesli, bet, bet citas citas armācijas neredzētu. Kādi to es Mani ir Jānis Āboliņš, viens no īstātoru grupas pietiem, kas nav mierā ar šī lielveikala izvietumu šajā vietā. Cik lielveikala? Saļa? Es varu mopīt. Viennozīmīgi, ka es neapšaubu viņa investoru tiesības šajā vietā to attīstīt un būvēt. Ja? Bet tagad varbūt vairāk tā runa par izskatu, par apjomu un izskatu, par iekļaušanos kontekstā, pilsētas tai skaitā pie rekreācijas zonas. Tā. Bet es balstoties uz lokālu plānošanu, es teicu, ka tas pilnīgi atbilst, ja man ir jautājums tāds, ka lokālu plānošanu teica, ka šī minētā teritorija veidojam augstvērtīga arhitektūra, tā kompleksa attīstām kā reprezentācijas objekts visai lokālu plānojumu apskatītāju teritoriju. Tad jūs uzskatāt, ka šis ir reprezentatīvs objekts, šī te ēka. Ja jūs uzskatiet, tad ko viņš reprezentēs? Cukurija, Jelgava, Depo, Latvija? Okay. Paldies. Depo! Tā liekas, ka mums ir dažādi uztveri par šo vārdu nozīmi. Es pieļauju, ka... Kā atstāvniecības, kas Latvijas saka, kurš pārstāvniecības? Man
man šķiet, ka tas konteksts ir mazliet savādāks, jūs drīzāk jūs imanības vārdā kvalitatīvs, nevis pārstāvēt par ko. Nē, te ir rakstīts reprezentatīvs. Jā, bet es domāju, ja mēs paraktu uz dziļāk... Nē, te ir rakstīts, te ir lokāls plānums, tad tas atbildes. Bet ja mēs paraktu uz dziļāk Latvijas, latviešu valodas vārdnīcās, mēs atrakstu citas nozīmes. Jā, pārstāvēt. Arī citas nozīmes. Tad es domāju, šobrīd iztirdzās latviešu valodas vārdnīcās. Nekur, es jau pateicu vairs. Kvalitatīvs, tad ir arī nekvalitatīva būvniecība. Protams, tad ir. Nē. Ļoti daudz ir nekvalitatīvas būvniecības. Andris Savušots, man ir tāds pārdos no jūsu teiktā, un es tam arī jautājums. Jūs runājat par investīcijām, jūs stāstījāt par mūsu pensiju fondus, jūs tagad iegūtas ļoti veiksmīgi, jūs arī par to piecāt, ja jūs redzat, ka ir tūkstošiem cilvēku savu apņēmāt ar šādu savu pensiju fondu iegūtību. Lūk, vai no tā neizdēja tas, ka jums tomēr šis ir neveiksmīgs investīcija projekts. Un ja jūs būtu varbūt ar cilvēkiem runājuši to, ko jūs noliežat, ka vajadzība būtu, bet pirms šī projekta uzsākšanas un pirms jūs tur sākāt domāt, ko būvēt, ja būtu apmanāšies, varbūt šodien nebūtu vajadzīgi šī sēdēšana un šī milzīgā pretruna, ka cilvēki tomēr ir pret lielveikalu būvšajā vietā. Neiet runa par to, kāds viņš izskatīsies, iet runa vispār par šo te mūsdienīgo pieeju, ka pilsētas centros nebūvē lielveikalus. Viņas būvē ārpus pilsētas. Un es negribu, lai jūs sāku stāstīt, cik skaišs būs projekts. Ja, bet, atbildēt mani jautājumu, jūs liekas, ka šis ir veiksmīgs investīcija. Paldies. No pilsētas vispār jābūvē laukos. Tā ir klasika. To mēs redzēsim, to rādīs vēsture. Visas pilsētas uzbūvētas laukos, mēs to ļoti labi zinām. To rādīs vēsture, viņš ir veiksmīgs vai neveiksmīgs. To rādīs gadu pārskatu, ko mēs ir publicēsim. Tā ir man atbildījums. Šo jautājumu runāju par, ar sakal visu laiku mēģināt būvmateriālu veikals, kas vēlreiz runāju, ka tas nav tikai būvmateriālu veikals, jo vēlreiz būvmateriālu sortimentējālu preču sadaļa ir mazāk par 20%. Ja mēs runājam par tādu tipu ēkām pilsētas centros, tas arī aplams apgalvojums, jo pirmajā kaut vai mēs rodījāmies pēc analoģijas, piemēram, Bremenes centrā, starp Tīrgārdenu un Zaudārs, Bauhaus, kas ir ļoti liels analogs, arī līdzīgs analogs lielākām depo. Arī arhitektūras risinājums ir savādāks, kā tas ir varbūt citās vietās. Tur tā kā pieredze ir. Un es domāju, ka ir dziļāk jāpapēt jums pašiem, kāda ir pieredze pilsētās. Protams, katrs ir bijis kaut kādās 3-4 Eiropas pilsētās, katrs ir kaut ko redzējis. Un katram savu nostājumu, bet tas, ko es dzirdu, tas, ka vairāk nepatīk šis preču sortiments šajā objektā, nekā šī ēka pati. Bet runājot par sortimentu, es domāju, tad, lai jūs mums iespēja balsot, neiet uz turiem, nepērk tās preces. Ja šķiet, ka tas nav pareizies, bet ja mēs runājam par arhitektūru, tad argumenti. Es gribu vairāk par depo Zīmola, nevis par ēku. Sāc ir Dīna. Man jautājums varbūt ne par pašu būvi, bet ir kā vienkārši Jelgavas iedzīvotāji. Teiksim, man pašai ļoti interesē, kad nu es saprotu, ka tā depo ienākšana šeit, teiksim, man kā patērētājām būtu kā varbūt pozitīvi, varbūt ir cenām, ka es varētu piegādāties preces, varbūt izdarīgāk. Bet nu, šobrīd es neredzu tā kā varbūt kādu citu ieguvumu, vai jūs konkrēti varat minēt reālus ieguvumus, ko, nu, ko Jelgavas cilvēks, iedzīvotājs iegūs no šī depo, teiksim, kādus 5-6 uz tiešām kas ir ieguvumi bez šī te sporta laukuma? Būšu īsts godalīgs kā finanšu cilvēks. Tas pats pieminātais sporta laukums. Jauns darba vietas, investīcija šajā objektā. Neviens no citām pilsētām un no ārvalstiem nebrauk šo pilnīgi būvēt. Tie paši vietējie iedzīvotāji, kas drīzāk būvēs, vietējās kompānijas, būvēs šo objektu.
un sakārtot vidi. Punkts 5. Var jau turpināt ar vairāk. Tad jūs varat minējāt, ka cilvēki ir deko, kā dzīvoli, nevis šo DH struktūru. Un es jums gribu minēt to, ka, ja jūs šo ēku pasniegt kā izstāžu kalli, piemēram, tad šāda pretestība noteikti nebūtu, jo ēku veido pirmam kārtam tās funkciju. Un veikals, lielveikals kā funkcija, manā uzskatā ir nevis viens attīstības, viens degradācija. Otrā kārtā, ir divi ļoti spilti piemēri, kur pašvaldības ir atļaujušas būvēt lielveikals pilsētas un kas rakstos un šeit tik nozīmīgās vietās par šī Jelgavē. Un tā ir Rokas pašvaldība. Tā ir Rīgas pašvaldība ar 3,5 miljonu. Un kā mēs zinām, šajās vietās neviena no šīm pašvaldībām nav apmierināta, neviena no iedzīvotājiem apmierināta šo te vietas attīstību, mēs tā viņu varam saukt. Ja tev būtu laikā Rīgā, lai es krastīlu apbūvētu, es sliktē dūšai, daudz. Bet es nesadzirdēju jautājumu, vai bija jautājums? Vai tas bija vienkārši? Pārsots ir izstāžu kalli. Izstāžu centrus vai iespēju ierādās. Nu, kaut kā tā. Tas vēlreiz, ja mēs runājam, man jūs vairāk patīk, ka es jau beidināšu pakomentēt jūsu argumentu, ka jūs sākāt, ka nav neviens pret depo. Un tajā pašā teikumā jūs esat pretrunā ar to pašu teikumu, ka nākušā teikuma daļa jūs saka, ja tā būtu izstāžu zāle, tad viss būtu kārtīgi ar šo pašu arhitektu. Tā, jūsu ziņojumā es nedzirdēju parasti tādām boliem, jo tā pasaka arī tehniski, ekonomisko pamatu. Bet tagad, vai jūs esiet iepazinušies? Nu, es īsti nezinu, nezinu, kas tā cīrī. Par situāciju, nu, bumatra veikaliem šeit Jelgavā. Nu, mums ir 5 bumatra veikali, 3 tehnisko, preč veikali, vēl zāļu materiālu noliktās, tāda ir situācija. Tagad šeit metāla pie benzīna tanka bija pulmetrā veikals krūze. Nu, apmeklējot, mēs redzējām, ka viņam no visiem pulmetrā veikliem arī bija vismazākais apmeklētājs skaits. Un tāpēc arī, ka viņam radās izdevība šī firma, to veikalu, izvietoja pie apvece aiz RAF dzīvojumā masīvā. Un vispārie būmatrā veikali ir izvietoti arī rūpniecības ielā, bet tā mums arī maģistrālā iela pusiet savu pilsētā, jo mums nav pagājām dienu tiltu. Es vēlreiz atkārtošu, es ļoti atvienojos, es pieļauju, ka nākošais jautājums būs ļoti līdzīgs kā arī iepriekšējais, jo es uzskatu, ka es esmu atbildējis pirmkārt, mēs vietu neizvēlējāmies, tā vieta jau izvēlēta pirms mums. Otram kārtām argumentējot krūzes gājienu, es pieļauju, viens no iemesliem, kāpēc viņi atvēra citā vietā, ir tāpēc, ka tirdzniecība viņiem negāja. Tur iemesli var būt dažādi, viens no tiem ir šī veikala izmērs, ka tas preču sortiments ir ļoti neliels, un tāpēc cilvēki vienkārši nav interesanti, nav interesanti tur iet, bet viņi dalījās lielāk. Nē, nu interesanti arī. Lielāk un bijusies. Būtā veikals pilsēta, kas arī centrā. Es apmeklēju visus veikalus, un arī parasti vismazākais pircēju skaits ir arī šim būtā veikalam. Jā, jums vērākā, ne jau pilsētnieki ir tik daudz, tie pircēji galvenokārt, ja vēl no rajona viss, kas vairāk būvējās. Viņi tak negrib rokt pilsētas centrā, nomērams liecina, ka, piemēram, kā rauta, kas arī pie apēta ceļa, liels būvenā veikals, tur arī viss vairāk apmeklētā, tāpat arī purši. Kā rauta iepriekšējos 3-4 gadus strādāja ar zaudējumiem. Tādēļ, ja jūs sakot līdz viņam, tā kā nu, ja pārņēl būs... savu objektu lietuviešu serumē.
Ne, galvenais kāda problēma. Tagad pie jūs nākošo objektu piebraukt, tu nav neviena maģistrālā iela. Viņš sevišķi visi, kas brauc no rajona, viņi nav izdevīgi, viņi nebrauc. Es domāju, mēs varam no privātā diskusiju, varbūt pēc sanākstus, es pieļauju, ka daļai cilvēku ir arī kaut kādi citi jautājumi. Varbūt fokusējamies uz pēdējais. Ne jau bū jūsu zemes gabals nosaka, ka tur uzreiz jābūvē būmetarā veikās. Tur ir, tas ir domāts sabiedriskām ēkām pēc ekonomiskā projekta. Iešēlās prādā ir tā doma, tas, kad bija padomu laikā. Mums Kervītai bija, visu republiku daudz ražotnes, un tad jau padomu laikā bija tāds stūlis izmantot baznīcu. Mums ministrs turies piedāvāja, jums Kervītai ir daudz rajoniem iecīkņi, izveidojot tur ražotni. Es atbildēju tā, Račovni jūs varat izveidot, bet strādājošo tur nebūs. Latvijas Kermiks strādniekiem neviens tur neies strādā. Paldies. Paldies, Karijs Krozi, Jelgavnieks. Man ir jautājums, sagatavotu jūs tā mīlēt un cienēt mūsu Jelgavnieks nācijot mūsu pilsētā. Jūs nevarījāt sagatavot tiek laikas materiālus. Es tiešām no tā pārgaismotiem viltrini, ko nesmu. Kontekstā ar Jelgavu, kā viņi tagad izskatās, vai tehnikas laikmetā, kad ir datori, kad ir programmēšana, tāda sakarība. Es nesaprotu, kas tur. Tas tikai viena doplāns vairāk nekas. Kas tur tālāk? Iedotas par prezentācijas materiālu kvalitāti. Jums jautājumi, ka nākamajā divi. Jautājums, vai jums nevajag atbildēt, vai jau attīstīties uz atbildēm, vai šī stadijā mēs varam redzēt, kāds izskatīsies arī šī lielveikala pakaļa puse, pēc ko viņa būs vērsta, un es biju vecā laikbrauc uz Jēkabu, ir iebrauc pie depo, paskatījos, kā izskatās tur otrs puses, izskatās dramatiski. Un tā noliktās atklātas vāju žopu. Vai ir, to var redzēt, un kur viņš būs vērsts, un kas to papēļ būs izbaudījis. No, jau tam ir vairāk. Jāsim, pirms varbūt, ja jums ir prezentācijas materiāls, kur jūs varat kaut ko uzstīt. Tagad jūs sākat rādīt bildes, ja? Es pieprasīju 10 minūtes pirms diskusijas beigām, ja? Ok. Skaitu un te kā teikt, kolēģis izteica sarkastisku minēju par to, ka no lielveikala darbinieka algas ir interneta anekdotes līmenī un varbūt jūs varat padalīties ar to statistiku, kas ir jūsu rīcībā. Cik tad ir tas algas līmenis internetā? Par cik smējās internetā? Smējās 400 eiro. 400 eiro. Man nāksies, kā saka, jūsu priekšu pilnībā laust, jā, Andis Putāns uzņēma Apple pārstāsts.
par darba vietām. Es varbūt minēšu konkrētas cipars, jo šeit daudz diskusija ir par arhitektūru un aptāpēt to. Tātad depo Jelgavas veikalā ir konkrēti plānotas nodarbināts 20 darbinieks. Pār Aldaru uzreiz minēšu. Uzņēmumā depo 2016. Gadā vidējā alga veikalos ir 690 eiro neto uz rokas pēc nodokļu nomaksas. Jā, dažiem kopam varbūt ir liels izbrīns par tādu algu līmeni, bet faktiski gan 700 eiro neto. Neto. Un varbūt, un pagaidiet, ļaujiet pateikt, un nezinu, cik no jums patiesošiem zinu, ka pirmkārt depoja 100% Latvijas uzņēmumu. Tas nav ne lietuvieši, zviedri, norvēģi vai cits. Tas ir pirmais. Otrs, depoja viens no Latvijas lielākajiem nodokļu maksātājiem. Varbūt pāris skaidrs minēšanas nomaksātie nodokļu uz vienu darbinieku gadā 2015. Gads lūdzu. 20 500 eiro uz vienu darbinieku. Salīdzinājumā maksimum 4,5 tūkstoši eiro, primīja 5,5 tūkstoši eiro. Tā kā tas, teiksim, ir pāris skaidri, ko es jums gribēju minēt. Iepriekš bija jautājums arī par iekojumu pilsētē, tiemžēl neredzu vairāk. Faktiski tas, ko mēs esam reikinājuši, ka provizoriski pilsētas budžetā firma depo darbības katru gadu varētu aptuveni ienākt 500 tūkstoši eiro, plus jāņem vairāk. Celtniecības laiks, ja teiksim, mēs arī FTM pārstāvi minējuši 12, un tad šobrīd jau uz pasāžu sadārdzinājumu rēķinu ir lielākas celtniecības izmaksas, tad, ja mēs tīri matemātiski rēķinu, tad aptuveni 4 miljoni tās ir darba samaksas, tad faktiski pierāda lielākā daļa būs Jelgavas darbinieki, kas piedalīsies šajā celtniecības procesā, tad tie varētu būt vēl aptuveni 400 tūkstoši ienākumi Jelgavas pilsētas budžetā. Tie ir konkrēti cipari un nav depo 400 eiro algas, nezinu, no kuriem ir tādi cipari ņēmuši. Jautājums projekta kontekstā, kas vispējams palika tāds pusatbildēts par satīksmes organizāciju, par to infrastruktūras sadaļu, par ko, man liekas, arī jūs runājāt attiecībā uz to, kādā veidā organizēt, cik tālu kaut ko asfaltēt, kas attiecas uz lietas ūdens kanalizāciju, vai nekums bija par... par fasādes daļu laikam tika atbildēts, vai cik tālu projekta risinājums pārēc, nu, es nezinu, sakārtot to, kur Jelgavnieki droši vien zina, nu, paši minējāt pagriezienus, kāds tur ķīseles, ja? Bet te jau arī FTN pārstāvs projekts, kas mums minēja, ka šobrīd notiek aktīvs darbs kopā ar arhitektu komandu, teiksim, piešiem risinājumiem, un tie risinājumi tiek izstrādāti pie viņiem, teiksim, nopietni cilvēki strādā, tā kā tas viss ir darba procesā, un, protams, ka arī mums ir interesi, lai, teiksim, viss attieksmums mēs gan ir sakārtot, lai ir ērti piebraucami, lai, teiksim, pilsētniekiem ir ērti, jau lai vienosim. Jautājums, par kuras būs notiks preču piegāde? Paldies. Tātad es esmu kustības drošības komisijas deksētā vietnieks. Un šis jautājums par transporta organizāciju uz šo objektu es neatbildu par vizuālu un tā tālāk, bet par kustības drošību viņš ir skatīts jau nu vismaz 3-4 reizes. Un jāsaka, kad lai nodrošinātu šeit normālu teiksim, kravas pieviešanu, lai nodrošinātu transportu piebraukšanu, ja, investoram tas maksā aptuveni ap 1 miljonu. Tātad tas nozīmē to, ka ir jāpārbūvē krustojums pie sestā veikala jau jāsāk. Tātad jāpārbūvē ir
Brīvības bulvāra pieslēgšanās vieta un jāpārbūvē, teiksim, paša cukurfabrikas cukurielas, teiksim, pieslēgšanās vieta Rīgas ielai. Tātad tur vislabākais risinājums, kuru mēs tā kā esam izskatījuši, vēl jau, protams, tas tiks vēl skatīts daudz, ir aplis, jā. Tātad, lai nebremzētu satiksmi, tātad tur nebūs luksofors, bet būs droši vien aplis, jā. Nu, vēl tas tiks modelēts, skatīts un tā tālāk. Investoram ir jāizbūvē jauna iela, tas ir Peldu iela, patreiz viņš atrod Peldu ielas gals, atrodās pie tās augstceltnes, bet viņiem jāizbūvē līdz viņu objektam no otras puses iela vēl. Tātad to ielu viņi piebūvēs, un par šo pusi, no otras puses, tas ir no cukurfabrikas puses, tātad pievedīs, teiksim, visas kravas, ja? Tātad kravas, smagās mašīnas, šeit no Rīgas ielas nebrauks, tad visas brauks no otras puses, ja? Tā kā tāda risinājums ir iesniegts bijis, ja? Un viņš ir komisijā ļoti daudz skatīts, un skatīts vēl ļoti rūpīgi, ja? Paldies! Koncertu veikali ir ļoti laba vieta, un kā jūs minēju, teiksim,
tas ir vēsturiski daudzu gadu, 100 tūkstoši atpakaļ, kā veidojas tirzniecības vietas, lai viņas būtu efektīvas un jebkura šāda veikala izveida investīcija prasa ļoti liels ieguldījums un notrāpīt kaut kur, teiksim, citā vietā, kur tirzniecības viedokļa tas nav efektīvi, nu, to es domāju neviens tirgotājs nevēlas, un te jau iepriekš tika minēta kā ar automobiļu gadījumu, kur, teiksim, bija neveiksmīgi, tā kā... Nē, visi fēni. Es vienkārši domāju, te ir ierastoji. Jūs pērkat? Nē. Nē, nu, es vienkārši jūs prasu? Nē, nu... Nē. Vai... Nē, ģegat ir jautājums par to, ko darīt cilvēkiem, kas pārstāvēja te kapitalu. Kas ir iegādājušies cilvēki par to jau bija padomājuši, vai ne? Savīgi kungs jums izstāstīja vēlreiz vēsturi. Tagad ir jautājums, jūs piedāvājat visādas citas. Ir milzuma droši vien daudz labi risinājumi, kādēļ to varētu nedarīt. Ir jautājums, cik jūs tagad būtu gatavi maksāt par to, kā es nekam, nu, to droši būtu godīgi devēt par pļāvu. Jā, jā, es nezinu kaut kā sabiedriskā kārtā, es nezinu to. Jā. Labi, skaidrs, jūs nepērkat. Nākamais jautājums. Labdien, Jānis, jā, labdienīgs. Es gribēju vienkārši tā kā te teikt par to satiksmes organizāciju, tas maksās miljonus un arī tikko pacēlās jautājums par vietas novietojumu. Vecais Rafa stadions, izmaksas piegādes transportas organizācija. Jūs miljonu iekonomēsiet, tur vien jau novietojot veikalu, labi, ka pēc tam varbūt finansiāli atpelnīt naudu no apgrozījuma, no cilvēku plūsmas un tā tālāk. Bet pusmiljonus nomainam zemes gabalu, pusmiljonus paliek jums. Tikko pacelās jautājums par to, ka miljonus tiks gandīs investēts, tā kā, lai jūs uzbūvētu infrastruktūru ielām, lai piegādātu kravas. Vai jūs varbūt to miljonu ieguldat zemes gabalu nomaiņās un izvēlēties savu iztikīgāku vietu no transporta lietokļa un neizvēlēties tik liela sabiedrības pretestība? Un varbūt spēkās pat finansiāli sanāk lētāk? Paldies! Es saprotu, ka jautātājiem ar Rekstam Imšu nozari diezgan atālis satars investīciju lielu un tas viss izmaksā. Bet katrā gadījumā tas neatmaksātos šīs investīcijas, papētīt ievūtījums jau šobrīd bija pietiekoši liela. Šis nav vienīgais objekts jāatgulē, ko mēs esam uzbūvējuši. RAF centrs ir otrs mūsu objekts, kur mēs esam uzbūvējuši. Un, manuprāt, mēs esam ļoti labi sakārtojuši gan satiksmes organizācijas, gan atmanāk iegūtas, gan nekā kvalitāte ir pietiekoši labi. Tā kā no kvalitātes viedokļa. Jā. Par Rafu jūs mēs tam varat padiskutēt. Te bija, tad mēs sanāk 1, 2, 3, 4, 5 jautājumi, tad slēdzam. Jā, ok? Mēs zinām, kam paredzēt teritoriju, paredzēt tirzniecībai un pakalpojumu sniegšanai.
tas cepiens viss šobrīd par to, kad ir pārprasts šis reprezentācijas jautājums un vietas svarīgums. Depo pārstājs noteikti nenoliedz, ka būvmateriālu veikals ir ar savām prasībām telpu izveidē ar apjomu un tā tālāk bez stājuma un tā. Ja šajā vietā būtu izpildīts lokāla plāna prasības par lielu veikalu, kāda ir, piemēram, Londonā, Harrods vai vienalga kaut kur ekskluzīva veikala, kur tu vari aiziet nopirkt uzvalku un vakarā pastaigāties ar restorāniem kafejnīcām, nebūtu problēma. Šajā gadījumā nav izpildīts, manuprāt, tieši šis te jautājums par reprezentabilitāti. Mēs traktējam dažādi, un tāpēc rodas šī nesapratne savstarpējā. Otra lieta, protams, par cik būmateriālu veikalam ir savas prasības. Jūs nespējat izpildīt lokāplānojumu prasību, veidot apjomu vairākos stāvos. Pareizi? Labi, tad vēl atcerieties, es gribu atgādināt, ka jūs divas reizes pieminējāt, ka šis ir industriāla zona, nevienā vietā tas nav minēts. Tā kā tas nav pareizi, tā ir izmantošanai paredzēta tirdzniecības un pakalpojumu sniegšanas objekta apbūvē. Tirdzniecības un pakalpojumu sniegšanas objekta apbūvē. Ja, bet šajā gadījumā tas netiek ievērots. Es neuzskatu, ka tirdzniecība lielākumā netiek ievērot tirdzniecības un pakalpojumu objektā. Es gan nespratu jautājumu, es varbūt, ka ir viedokli, bet arī par to pašu Harrods, neesmu tur bijis, es pieņem, ka jūs esam bijis. Nē, bet kāds, ja būtu Harrods, tad būtu ok? Tad visi klāja, kaut ir Rīgas Stokmans. Nē, bet jautājums ir tāds, ja būtu Harrods šitajā pašā vietā. Runājot par to pašu. Nē, bet es prasu, vienkārši, ja būtu Harrods šitajā pašā vietā, tā nopjoma, vai Careform, tur ir trijos stāvus. Tad Jelgava būtu ok? Labi, paldies. Stāvīt noteikumā divas ierosinājumas. Viens, protams, ir ļoti žēl, ka jūs visu vakarā demonstrējat pasaules speech konkursu materiālus, un jūs iesniegtu kvalitāti metu. Ja, jūs stipri maldināt Jelgavnieks, ko jūs esat iesniegtu kvalitāti. Šie ir speech konkursu materiāli. Es tur arhitekts sekoju līdz ar maislēm. Tas ir viens. Otrs ir šeit sabiedrība vēlās izdarboties un runāt ar jums. Ieteikt savus redzējumus un vēlās, ka viņi tiek saklausi. Un arī Jelgavnieki vēlums tiek ievērtēts attīstīt šīm projektu. Nav pret to, ka šāda funkcija šīm vietā, bet pret veidu, tēlu, mēro un risinājumu, kā šobrīd tiek iedarbojas. Ja jūs viņu skaidrāk definēt un rādīt un atklātā to rādīt, iespējams, ka daudz jautājumu nebūtu. Pēc aicinājumus uz sabiedrības apspriedu, kur mēs varam iesniegt arī savus priekšlikumus, redzējumus, kopīgi izdiskutēt produktu, varbūt pieņemt visiem pieņemam un izsvērt risinājumu. Paldies, un man vismaz ir pēdējais cilvēks, kas bija pieteicies te runātājiem. Tad noslēgsim un tad neformālās sarunas, ja kādam ir interesi par satiksmi. Nebūs, ja? Vai es neinteresēju satiksmi? Labvakar. Vārstnieks ir Lauris. Patiesībā cilvēku gan izlēja vairāk, tas man būtu jāsaka, ka būtu komentārs. Jo te pavīdēja ainavas bildīte. Īstās, nevis skica, bet tā ainava reālā kāda viņa uz šo brīdi. Grūti ir iedomāties, ka tur kāds ietu lasīt grāmatu un saļoties pasaulē. Vai tas ir tas, ko jūs vēlaties, lai tu tā visu laiku arī būtu? Vai labāk tad ir sakopta vidi? Un ir celtne, ir pieejama celtne, un cilvēki, mēs zinām, ir labums no tā visa. Galva beigās. Paldies. Kā pašpacolies izskatīt? Jā. Tas ir jautājums pilsētas vadībai, kāpēc tur tāda vide joprojām stāv īpašniekam. Tad ir privāti mājās kuji zāli, ar šeit pat var turēt gadību šādu. Nē, nu tas, ko es Jelgavā redzu, iebraucot. Ir tā liela iela. Abās pusēs jums ir liela iela veikala, jums ir organiska tirdzniecības fronāte, tā ir milzīga tirdzniecības artērija, milzīga satiksmes artērija. Un tajā brīdī, kad publiskajā telpā parādījās diskurss par Jelgavas pili, tad man likās, ka nu,
Jelgavniekiem vajadzētu tiešām rūpēties par to pļauvu, kas atrodas tiešām pilī pretī. Jelgavas pilsētā noteikti vajadzētu baigi padomāt par naudu, kā pašu Jelgavas pili. Sakopt, es nezinu. Es esmu tur vadījis pasākumus un skats tur ir no katru gadu bēdīgāks. Arvien bēdīgāks. Ne tas forši, ka notiek. Tas varēja notikt jau divus gadus ātrāk. Nē, nu, arī. Nu, tās ir savstarpēji saistītas lietas. Es neesmu ar Jelgavu saistīts gandrīz nekādā veidā. Mans galvenais vienmēr ir Dobeles šoseja, tā teikt, tur, kur ir kultūras tams, jo man tur rada dzīvo. Pāries, bet Jelgavu vienkārši izbraucu cauri. Tas ir tas, ko es redzu. Es nezinu, kurā vietā jums ir rakstīts Jelgavas centrs. Manā galvā, braucot no Rīgas, tas vienmēr organiski tas brīdis, kad es šķērsoju Lielupi un es iebraucu Jelgavā. Un pa labi roki man ir Jelgavas pils, pa kreisi roki. Man liekas, ir daļa no parka, kas tur ir, nu tāda, kā lai saka, alūzīga, vai tāda reminiscence par parku, kas tur ir palikusi. Tā ir tā mana sajūta par Jelgavu. Un Nāmas baznīca, protams, tur es esmu kristīts. Viss mana dzīve ar Jelgavu šī tajā vienu iebēdās. Es cienot laiku un to, ka jums ir tāpatās jābūt Ziemassvētku vecīšiem un jāgādā dāvanas. Es gribu pateikt paldies, tā teikt, gan rīkotāju vārdā, varbūt, ka jūs arī teiksiet kādu vārdu klātesošiem. Bet, ja jums ir vēl neformālām sarunām, tad es domāju, ka cilvēki, kas šodien te ir tā kā nostīt pie prezidija galda, ir gatavi ar jums aprunāties, ja mediju pārstāvjumi ir kādi jautājumi, tad, protams, dažas minūtes tam pavisam ierīgi varat atvēlēt. Teiksiet kaut ko? Ja? Salīkums. Es tikai vēlreiz varu atkārtot, ka mūsu nodomi ir labi. Mēs esam ļoti pateicīgi par to, ka mums ir iespējas attīstīt savus idejas šajā pilsētā. Es varu izteikt pateicību par nopietnību un atsaucību no iedzīvotāju puses, piedalīties diskusijās. Tas mums arī palīdzēja ieguldīt papildus enerģiju, milzīgu cilvēku stundu skaitu, projekta uzlabošanā, un kā projekta investoram es varu pateikties to, ka šāda ēka mums nākotnē, kā nekustamais īpašums, un mēs viens no faktoriem arī, ko mēs skatāmies nekustamu īpašumu, tā teikt, plānu B, ievinadījumā depo izlēma pārtraukt savu darbību, vai, piemēram, būvmateriālu izniecība, pārtīgs produktu izniecība, makšķēta izniecība, kultīta izniecība, kas visu vienā brīdī vairs tevi neinteresē, tad cilvēki sāk varbūt pret modeļu visu internetā pasūtīt. Tad ar šādu ēku mums izredz veidot plānu B, ir lielāks nekā varbūt ar pirmo skipšu risinājumu, ko mēs iesniedzām par pilsētu. Tā kā par to es gribētu pateikties pilsētas iedzīvotājiem par dalību šajā un novēlēt prieks un vēršanas visiem sirdī. Un sagaidīt jauno gadu ar jaunām cerībām un tādu pozitīvu skatu uz to, kad mēs tiešām izdarīsim visu, kas mums spēkos, lai attaisnotu cerības par šo vietu un jums nebūs par to jāpamāc. Paldies! Jā, paldies arī namamātei. Zemgales reģiona kompetenču attīstības centram par atvēlēto telpu un iespēju būt šeit. Bet prezentācijas materiāls varēja būt pavisam noteikti precīzāks. Nevar nepiekrist. Paldies, lai jums jauks vakars un neformālās sarunas un priecīgs svētki. Un iespējams, ka mēs tiekamies, kas zinām. Ja, paldies! Paldies!